Bijušajam Ziemupes iedzīvotājam Arvīdam Albertam pusaudžu gadi pagāja Omskas apgabalā. Viņa ģimene bija viena no septiņām, kuras tālajā ceļā no bada izglābusi vietējās veikalnietes līdzdotā ceļa maize. Pēc Alberta kunga ierosinājuma Ziemupes centrā uzstādīts piemineklis akmens maizes klaips. Stāsta Aizputs televīzija. Ideja par piemiņas akmens izveidi represētajiem Ziemupes ciema iedzīvotājiem Alberta kungam bijusi jau sen, taču tikai pirms gada rakstījis Pāvilostas novada domē iesniegumu, kam arī gūts finansiāls atbalsts. Kā dzīst sirmais kungs, tad laiks dara savu. No 25 to laika izsūtītajiem Ziemupes iedzīvotājiem šobrīd dzīvi vairs tikai 4. Tāda mūžīga piemiņas tā ir, kur satikās. Nodevība ar labsirdību. Tie mūsu paši cilvēki vien bija. Piemiņas akmens tapis nepilnu 5 mēnešu laikā akmeņkaļu darbnīcā. Tas ir vairāk nekā 2 tonnu smags maizes klaips ar atgrieztu šķēli. Kā atzīst akmeņkalis Normunds Dunkers, tad darbs bijis smalks, pulējot un veidojot iespaidīgo maizes kukuli. Un tad tas pats grūtākais bija atrast akmeni, kurš daudz maz atbilst maizes klaipa formai. Nu, tad meklējam un tepat Ziemupē arī atradām. Tā kā es domāju, ka tas akmenis ir stāvējis tur jau tad, kad cilvēks ved uz Sibīriju. Izvēlētā akmens forma nav nejauša, tāpat kā izraudzītā vieta, kur turpmāk tas noraudzīsies ciemaļaužu ikdienas gaitās, jo tieši šeit, skvērā iepretim veikalam, norisinājušies dramatiskie notikumi 49. Gada 25. Martā. Pārdevēja Glezer Irma, skatoties, ka ļoti daudziem nekā nav līdz, iznes no veikala visu maizīti, kas bija plauktos atrodam. Lai iedotu ceļu maizi un arī cukuru, un pēc tam visu to samaksāja no savas naudiņas. Kā dzīst Ziemupes iedzīvotāji, tad pašiem esot prieks par šādu piemiņas vietu, kas neļaus aizmirst skaudros vēstures notikumus. Salga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.